Pirms divām nedēļām jau vēstījām, ka lietas izskatīšana tuvojas beigām un apsūdzētajai Ārijai Stabiņai tika dots pēdējais vārds. Bija paredzēts, ka tiesas spriedums tiks pasludināts šodien, taču tā vietā lēmums ir cits. Tiesa ir pieņēmusi lēmumu atsākt tiesas izmeklēšanu, jo apspriedes laikā tiesa atzina par vajadzīgu noskaidrot apstākļus, kuriem ir būtiska nozīme lietā. Kāpēc nav varbūt pieticis laiks izskatīt šos apstākļus jau agrāk? Detalizēt neko nevar atklāt. Un tā kā 28. septembra tiesa sēde, kad tiesa devās taisīt spriedumu, tika noteikti par slēgtu. Saskaņā ar kriminālu procesu, ja apspriedes laikā tiesa atzīst par nepieciešamību noskaidrot kādus apstākļus, kuriem lietā ir nozīme, tā var atsākt izmeklēšanu. Pēc izmeklēšanas pabeigšanas tiesa no jauna atklāja tiesu debatas, noklausās apsūdzētā pēdējo vārdu un dodas gatavot spriedumu. Tā kā tiesas process pēc Stabiņas lūguma ir slēgts, nav iespējams uzzināt, cik svarīgas detaļas tiesa atklājusi. Prokurora un apsūdzētās advokāta viedokļi ir kardināli pretēji. Prokurors uztur valsts vārdā apsūdzību un tiesa ir nonākusi pie secinājuma, ka šī apsūdzība ir ar ļoti rupjām kļūdām. Līdz ar to nav iespējams taisīt spriedumu, ir jāatjauno tiesas izmeklēšanu un tātad prokuroram tika norādīts grozīt šo apsūdzību. Kļūda apsūdzībā, tas ir tāds tiepjams iedzienis. Es šodien pārskatīju, man tur bija iekupējies un bija nepabeigts teikums. Un, bija tāds viena lieta. Es negribēju to tomēr runāt par sēklas tiesas sēdes materiāliem. Bet jūs to apstiprināt tātad? Es apstiprinu, ka jā, viens tur tiesa norādījis arī attiecīgos punktos, kas viņai nav saprotams. Un, ņemot vērā to, ka tur jau tas viens notiesājošs spriedums ir, un pēc mūsu metodoloģijas prokuratūras pārstrādātās, ja tur iepriekš vajadzēja tā kā tajā apsūdzībai būt pēc iespējas detalizētākai, lai personas zina, par ko tur viņa tiek apsūdzēt, tad tagad tas tvērums varbūt arī drusiņ šaurāks un konkrētāks. Un tiesai tādu prasību direkst, tas tiks pārstrādāt. Jā. Korupcijas novēršanas un apkarošanas birojas Āriju Stabiņu aizturēja 2012. Gadā. Tolaik, būdam Rīgas domas dzīvokļu pārvaldes priekšniece, viņa apmaiņā pret samaksu, kas kopumā sasniedz vairāk nekā 6000 eiro, ļāva tikt pie pašvaldības dzīvokļiem bez rindas. Vairākus gadus Stabiņu no likumsargiem bēga. Līdz 2017. Gadā viņu aizturēja Ēģiptē un izsūtīja uz Latviju, kur viņu uz 3 mēnešiem apcietināja. Prokurors lūdza Stabiņai piešķirt 4 gadus un 6 mēnešus cietumā, 15,500 eiro naudas sodu un uz 4 gadiem atņemt tiesības ieņemt amatus pašvaldības un valsts iestādēs. Turklāt no apsūdzētās valsts labā piedzīt noziedzīgi iegūtus līdzekļus vairāk nekā 6000 eiro, kas pielīdzināms saņemto kukuļu apjomam. Aleksandra Straume, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.